Re! Viss ēters ir te! Šobrīd pilnā sparā rit labdarības maratons dod 5, kā mērķis ir pievērst uzmanību tam, cik svarīgi ir kvalitatīvi pavadīt vecākiem laiku kopā ar saviem bērniem. Populārais žurnālists Jūris Vaidakovs noteikti ir no tiem tēviem, kurš cenšas veltīt savam dēlam pēc iespējas vairāk laika. Un kā pats saka, kas gan var būt vēl foršāk, jo kopīgie vīru piedzīvojumi atsver visu. Es daudz ko esmu tagad atsācis darīt to, ko es bērnībā esmu sen aizmirsis, ko es neesmu darījis, un es ar lielāko prieku to daru. Nu, kad tu ir raguņiem braukāt, nu forši, smiega laizītas, forši, nu. Māki gan! Es te, nu, saliec kopā, ne jau tā skaties, šitā te saspiedi, nu. Es agrāk nespēju iedomāties, ka esmu brīvi celšos 7:00 no rīta un iešu gulēt 10:00. Nu, man liekas, tas bija neiespējama misija. Es iešu 10:00 gulēt. Nu, es 10:00 vispār sāku funkcionēt, vakarā sāku strādāt. Vai ne? Jūris sociālajos tīklos kļuvis populārs ar to, ka bieži un ļoti atklāti mēdz dalīties ar mazajām, bet tik nozīmīgajām atklāsmēm, ko abi ar Matīsu ir pārunājuši. Man patīk stāsts, man vispār patīk tāds mazās cilvēku saruniņas. Es to daru gan lai atcerēties to, jo, nu, tu neatcerēties, nu, pēc nedēļas tu neatcerēsies, aizmirsies, nu, gan lai atcerēties, gan lai arī dotu tiem cilvēkiem atmiņas un mēģināt caur mānojam stāstiem izgaršot savu stāstu, atcerēties, kā pašiem bija, vai iedomāties, kā pašiem varētu būt. Nu, viņam ir 3 gadi, nu, es domāju, nu, kas viņam, nu, mazs cilvēks 3 gados, bet paklausās, nu, kā, nu, viņam ir, nu, tāds funkcijas tiem bērniem mēs taču nenovērtējam. Basketbols, bobslejas sacensības, Pēterbaznīcas torņa apmeklējums vai 18. novembra parādes skatīšanās. Dēlam tas viss ir pirmo reizi, un abiem atkal ir lieli brīnumi, ko pēc tam pārunāt. Kāpēc parādē jutnešauju tieši tā? Nu, tu man jāstāsta, ka parādēs nešauju, ka parādēs tikai soļo, ka šauju tad ir karš. Arī pavisam neparastas sarunas par dzīvi, ēnām, sniegu vai šokolādes zobu pastu, tās visas ir neatkārtojamas. Tu pieturēt rociņas? Nošļūks pats vai tev paturēt? Krējies aizdrī? Viņš ir mans dēls. Viņš ir mans draugs. Vai tad draugiem nav, netusē kopā? A, draugiem ir kopā. Draugiem viss dar kopā. Viņš arī dar visu kopā. No. Es pat nespēju to iedomāties, no kāds var būt kaut kādas atrunas. Brauksim uz bendārzu. Puika laikam savā darbiņā atstāts, ja? Tagad beidzot pats uz saviem darbiem? Jā, protams, puika ir aizskrējis, pastījos pa vienu acu, viss spēlējies, rotaļājās aiziet un pats uz saviem darbiem. Viņš, starp citu, tagad jau sāka saprast to, ka man ir jāstrādā, ka man ir jādara savu darbiņu. Kādreiz pirmās dienas bija kaut kāda kreņķi, ka viņš uzreiz, nu, es sapratu to, ka vairs nebūs katru dienu mājās, kad viņa, tad bija tā, ka, nu, viņš uz mani pastījās tā, ka es nezinu, kurš no mums raudāja vairāk. Viņš es nākot pēc tam uz darbu, ja. Jo tas bija tas skats, bija tik žēls, viņš pie saman tajā pēcpusdienā, nākamdienā man nerunāja. Viņš bija tik ļoti apvainojis par to, ka teicis viņu aizvidā, atstāja. Bet pēc tam jau bija patika viss, okay, nu, pierod, ja. Jūris ir pārliecināts, ka ar bērniem dzīve kļūst krāsaināka un skaistāka. Protams, kreņķu arī netrūkst, un arī laiks ātrāk skrien. Bet ja grib, tad visu var apvienot. Esiet kopā, esiet ģimene. Mēģiniet atrast to laiku, lai, nu, cik tas ir grūti būt ar to bērnu kopā. Mēģinam viens otram atvieglot dzīvi, ja tētis ir piekus, nu, lai tā mamma, nu, palīdz. Ja mamma ir piekus, nu, tēti, nu, palīdz. Nu, vat, te grūti trauks nomazgāt, nu, te grūtās vakariņas uztaisīt. Nu, bērniem novēlējums. Nu, esiet tādi, kā jūs esiet, un pēc iespējas vairāk.